Labrīt, vai drīzāk labdien visiem. Es ļoti ceru, ka izbaudījāt jaudīgu pauzīti ar jaudīgu kafiju un mūziku. Tiešām liels prieks būt šeit, gan ar jums klātienē, gan tiem visiem, kas ir tiešsaistē. Un jā, es Jānis Vība, 18 gadi man ir bijusi pieredze dažādās bankās, un pēdējo 5-6 gadu laikā esmu darbojies Viršā. Un tāpēc šodien es vēlētos nedaudz varbūt parunāt par tādu tēmu kā komforta zona. Un parunāt jā, par savām tām atziņām šajā ceļojumā, kas tad ir tas, ko es pēdējo 5 gadu laikā esmu secinājis, kas tad ir tas, kas varbūt var veicināt gan personisko, gan arī uzņēmuma attīstību. Nu lūk, ja mēs sākam tātad nedaudz filozofiski, kas ir komforta zona, es domāju, ka jums visiem šeit klātesošajiem tā ir ļoti skaista vieta. Mēs jūtamies ļoti mierīgi un labi šajā zonā. Tikai tā problēma ir tāda, ka tā attīstība, diemžēl, šajā komforta zonā nenotiek. Un mēs redzam arī biznesa ziņā, mums ir bijuši milzīgi brendi kādreiz dažādās valstīs, kas ir bijuši līderi ne tikai savās valstīs, bet arī visā pasaulē. Taču kaut kādu iemeslu dēļ mēs par šiem brendiem vairs īsti nerunājam. Acīm redzot, ka šie uzņēmumi varbūt ir ieslīguši kādā tādā, nu, pašapmierinātībā vai nav gājuši laikam līdzi. Un līdz ar to mēs šodien par viņiem vairs nedzirdam. Un tāpēc es teiktu tā, ka stāsts par komforta zonu, tas ir nedaudz arī stāsts par drosmi. Par drosmi izaicināt sevi, par drosmi iet varbūt dažreiz arī pretēji straumei, un par drosmi redzēt iespējas, kur tās citi neredz. Nu lūk, un Viršu drosmes stāsts sākās tālajā 95. Gadā, nelielā pilsētā Aizkraukle, kur tātad tajā laikā akcionāri izvēlējās nodibināt uzņēmumu un nosaukt to pa Virša A. Kāpēc Virša A? Varbūt ne visi zina. Tolaik viens no akcionāriem dzīvoja Viršu ielā, attiecīgi tad nosaukums Virši. Un kāpēc A? Nu, tur ir vēl nedaudz varbūt interesantāk, tāpēc, ka tajā brīdī viens uzņēmums jau bija dibināts ar uzņēmumu nosaukumu Virši. Nu, līdz ar to, ko tad daram šajā situācijā, nu, pieliekam to burtiņu A, lai mēs tad būtu atrisinājuši šo te problēmu. Ja. Nu, lūk, un uzņēmums sāka uzņemt tādu attīstības tempu, nopērkot pirmo staciju Aizkrauklē no kolhoza, pēc tam izplašoties arī tālāk jau Aizkrauklē, pēc tam tālāk jau Latvijas reģionos, un tad tāds nākamais posms attīstībā jau bija 2000. Gada sākums, kad uzņēmums jau sāka parādīties arī Rīgā. Bet nu, man visvairāk gribētos parunāt laikam par tiem pēdējiem gadiem, par tiem pēdējiem 5-6, kuros esmu arī ņēmis dalību, jo arī tajos mēs esam nonākuši tādā nākamajā attīstības tādā, nu, solī. Esam tātad jau šodien biržā kotēts uzņēmums, kas ir bijis tāds izaicinošs vingrinājums. Un tāpatās arī esam sākuši būvēt stacijas paši, nevis tikai pirkt no konkurentiem, kas arī mums ir tāds pavērsiens. Un ejam tālāk, ejam plašāk, skatāmies arī uz elektrības tirdzniecības produktu piedāvāšanu klientiem vēl tālākā nākotnē dabasgāze. Tā kā, nu, tas putniņš no Aizkraukles ir sācis tos pārnus vērt ar vien plašāku vaļā. Bet šodien tātad varbūt jā, vēl nedaudz pastoties uz cipariem. Redzam, ka parasti skatos un saku to, ka darbinieki ir uzņēmumu dzinējs, bet tā degviela ir uzņēmuma peļņa. Un tad, principā, arī šajos rādītājos esam veikuši lielisku tādu ceļojumu, un tāpēc varam darboties tālāk. Un šodien tātad, kā minēju, 7 lietas. Tā kā visiem pacietību dzirdēt 7 lietas, ko es gribētu jums šodien izstāstīt par šo manu pieredzi šajā ceļojumā. Pirmā lieta. Tātad vispār zināms fakts dažādās līderības grāmatās, ka kultūra apēd stratēģiju brokstīs. Nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka mēs varam izveidot stratēģiju pašu izcilāko, ielikt viņu vislabākajās prezentācijās, bet vai ar Excel tabulās, bet ja mums apakšā nebūs pamats, nebūs šis te kultūras efekts, tad, diemžēl, tā stratēģija visticamāk paliks arī tajās Excel tabulās. Ja. Un kas ir kultūra? Nu, es kultūru definēju par tādu iekšējo vidi, kas ir balstīta uz uzņēmuma vērtībām,
Un tas kultūras pamata uzdevums ir tātad nodrošināt, ka uzņēmums tiek gan pie labākā talanta, kāds tirgū ir pieejams, gan attīstot tātad iekšienē viņu, gan arī piesaistot no ārienes, gan arī nodrošināt to, ka šis talants spēj atvērt pilnībā savu potenciālu. Un tāpēc nu, es teiktu tā, ka tajos brīžos, kad mums ir dažādas intensīvas diskusijas iekšienē, es ļoti labi sajūtu to iekšējo kultūras pulsu, kad darbinieki nekautrējās teikt savu viedokli, diskutēt, jo tieši tajos brīžos dzimst arī tās labākās idejas, kā iet tālāk. Ja? Un nu, te tā varbūt nedaudz atkāpēja, bet to kultūru arī var sajust, viņu ļoti grūti nodefinēt, bet, nu, piemēram, ja mums ir salīdēšanas pasākums kāds, tad ir mums izturīgākie biedri, kas parasti paliek līdz saulēktam, un tad mēs vienmēr to pasākumu beidzam ar vienkārši nodziedot Saule Pērkons Daugavu, ja, un tad tajā brīdī tu sajūti, ka tu esi daļa no kaut kā ļoti tāda nu, vienota un spēcīga. Ejam tālāk, jā, tā tad, ja mums ir šī te kultūra, uz kā pamata mēs varam attīstīt šo te jaudīgo talantu, tas nenoliedzami noved pie uzņēmuma spēcīgas attīstības nākotnē. Un savukārt, ja mums šis te talants ir apkopots, tad kas ir nākamais solis? Skaidrs, ka mums ir jāsaprot, kur mēs vēlamies nonākt. Ja? Un mūsu gadījumā es teiktu tā, ka lai nebūtu tas kuģis, kurš dreifē pa to okeānu un nezinu, kur viņam tur īsti piestāties, tad tiem mērķiem jābūt kristāli skaidriem gan uzņēmumu līmenī, tiem lielajiem ilgtermiņa, gan īstermiņa mērķiem, gan arī mērķiem katram darbiniekam. Ja? Un to mēs esam tā, nu, spējuši ieviest uzņēmumu tādā asinsritē, kad ik viens saprot, kāpēc mēs kaut ko daram un kas tiek sagaidīts no konkrētā cilvēka. Un es te tikko tieši vēl klausījos šo te grāmatu, kas arī daudziem varbūt zinām, ir Stevens Covey's Seven Habits of Effective People. Un tur tiem visiem septiņiem paradumiem par šo efektivitāti, tur visiem bija vadmotīvs tieši viens, ja? Ka tas, ko mēs varam izdarīt kopā, tas vienmēr būs vairāk nekā katrs atsevišķi. Un principā es tam pilnīgi piekrītu, ka saliekot divus motivētus darbiniekus, rezultāts nebūs divi, tas var būt arī 4, 5 vai 10. Un tur tā matemātika, man to grūti varbūt pieņemt kā ciparu cilvēkam, bet tā matemātika tā tad nestrādā. Matemātika parāda to, ka 1+1 varbūt krietni vairāk nekā 2. Nu lūk, un mums ir tā tad kultūra, talants, mums ir lielā vīzija, uz ko mēs gribam nonākt, kas vēl nepieciešams. Vēl nepieciešams, lai šo te komforta zonu, kā saka, pārvarētu, protams, ir tā drosme darīt spēcīgas lietas. Un par drosmi, es teiktu tā, katrā lietā, arī dienā uzņēmumā ir projekti, kur tev jādomā, daram, nedaram, varbūt vienkārši turpinam, kā saka, filozofēt, vai tomēr labāk ejam uz to, ka daram. Un es parastajos brīžos uzdodu to jautājumu tādu, nu kas tad ir tas sliktākais, kas var notikt, ja mēs kaut kādu konkrētu lietu daram. Ja? Un patiesībā tajā brīdī, ja tu atbildi uz to jautājumu, ka tas sliktākais scenārijs nu, patiesībā nav nemaz tik slikts, tas uzreiz dod papildus pārliecību, ok, ejam uz priekšu un darbojamies. Jo šeit kā piemērs arī, tas bija 20. Gada nogala, kad mēs ar akcionāriem runājām par nākotnes uzņēmumu attīstību, nonācām pie secinājuma, ka vēlamies iet uz biržu, vēlamies kļūt kotēts biržā. Un tur bija tieši tas pats jautājums, ja? Ja nu mums neizdodās? Nu, tas nozīmē, ja nu mēs nevaram savākt šo kapitālu no investoriem, nu ko tad? Un uz to atbildi bija tāda, ka nu, viss jau būs ok, mēs būsim tajā ceļojumā padarījuši uzņēmumu vēl spēcīgāku. Jo, nu, lai nokļūtu tajā, es teiktu tā, elitārajā biržas klubiņā, tur tomēr ir jāizdara liela virkne ar mājasdarbiem. Un pat, ja tas nebūtu izdevies, es teiktu, ka mums būtu arī viss bijis, nu, tāds vingrinājums būtu bijis pietiekami jēdzīgs. Bet, nu, īstenībā tā vēsture jau ir tāda, ka mums izdevās viss ļoti labi šajā biržas kotācijas jautājumā, un joprojām mums piedara viss lielākais investoru skaits, ko jebkad kāds uzņēmums Latvijas kapitāla tirgu ir spējas piesaistīt. Tā kā nu atkal drosme darīt, ja? Nevis runāt, bet darīt, darīt, darīt. Un ja mums ir tātad kultūra un talants, mums ir tā vīzija, kur mēs vēlamies nonākt, un mums ir arī tā attieksme, tā drosme to darīt, nu tad kas ir tā līme, kas satur šo visu kopā, tad es teiktu, ka nu, manā pieredzē tas viennozīmīgi ir šī tā komunikācija. Un komunikācija, kāpēc? Nu, tāpēc, ka
Es nezinu, kā jums varbūt pieredzē, bet man vienmēr ir bijis tā, ka vairāk kā 90% no problēmām vienmēr nāk no tā, ka kāds kaut ko ir pārpratis, vai neizrunājis, vai negribējis runāt. Ja? Tāpēc tā komunikācija ir ārkārtīgi svarīga. Viņai ir jābūt nu, ļoti viegli plūstošai organizācijā. Un šeit arī tāds paraugs nedaudz, tātad nu, mums ir dažādas darbinieku skaits, un tad, protams, jo vairāk ir darbinieku skaits, jo tās komunikācijas līnijas, viņas ģeometriskā progresijā pieaug, ja? Tas nozīmē, ja mums ir trīs darbinieki, tur jau var sākties kaut kādas pārpratumi, bet ja mums ir, teiksim, 10 darbinieku vai vairāk, tad tas pārpratumu līmenis var būt vēl krietni lielāks. Un šeit arī no pieredzes, nu tādu zoom in uztaisam, nu, mēs cēlām staciju 20. Gadā Lubānas ielā Rīgā. Un ziniet, nu tur ir tā, ka tas bija liels notikums tajā laikā, tā bija pirmā mūsu Rīgas stacija, ko mēs paši ceļam. Un nāk šis deadlines, jeb termiņš, tātad nu tulīt jau jāver vaļā. Un nu pēdējais, ko dara par stacijā, nu tur ved leduskapjus, tur visādas tās cepšanas iekārtas un vēl kaut ko. Un projekta vadītājs zvana, viņš saka, klausies, Jāni, kaut kā problēma, nu nav viņi atbraukuši uz to Lubānas ielu, mums tur viss jāiekārto, bet nav. Nu tad vārds pa vārdam skatāmies. Un izrādās, ko ir izdarījuši mūsu sadarbības partneris, viņi ir aizbraukuši uz Lubānu, ja. Lubāna. Austrum Vidzemes pilsētu un gaidam un meklē to staciju, ja, bet mums ir Lubānas iela, vai ne? Un patiesībā, nu, ārkārtīgi tāds varbūt vienkārši piemērs, bet nu tas parāda, cik tā komunikācija ir būtiska. Un tāpēc, lai šo te plūdumu komunikācijā mums nodrošinātu, daram vairākas lietas. Mēs noteikti fokusējamies gan uz to, ka darbiniekiem ir iespēja dalīties savām idejām, kuras mēs izvērtējam, un tad lēmjam darīt vai nedarīt. Mēs arī cenšamies uzturēt šo te pulsu, veidojot šo iekšējo ziņu lapu, kur katrs darbinieks spēj tātad uzzināt par aktualitātēm. Nu, te es atkal varbūt nākamies uz pretrunā ar daudziem HR cilvēkiem, kas varbūt šeit ir, bet tomēr mums tā pārliecība ir, ka fiziska komunikācija tomēr ir spēcīgāka nekā attālināta. Tieši dēļ, ne jau tā, ka tur attālināta kāds nestrādā vai kā, bet vairāk tas, ka tā iekšējā kultūra talanta attīstībai tomēr bieži vien palīdz caur šo nu, fizisko klātbūtni. Tāpēc mums tas hibrīdiņš ir, bet viņš ir nu, ar nelielu to attālinātā elementu vairāk tomēr uz fizisko. Nu lūk, un ja mums ir šī te komunikācija, nu tad laižam tālāk piektais. Piektais, kas mums ir nepieciešams, ir lēmumu pieņemšana. Ja? Un te ir ārkārtīgi interesanti, man no pieredzes arī, nu, skatoties, cik ārkārtīgi daudz cilvēku zaudē laiku, vienkārši muļājot un stāvot uz vietas un nedarot. Ja? Vienkārši visu laiku mēnešiem vienu un to pašu, nu teiksim, domājot, kā būs labāk. Līdz kaut kādai perfekcijai cenšoties to novest, bet patiesība jau ir tāda, ka bieži vien ir vienkārši jāpieņem lēmums, pat ja kādreiz viņš ir nepareizs, bet viņš ir pieņemts, un var vismaz būt skaidrība, ko tad daram tālāk. Un šeit, es teiktu tā, nu, līderiem, protams, vadītājiem, manuprāt, mani uzrunā vismaz šis teikums par to, ka, kā ir kādreiz runājis Apple dibinātājs par to, ka, nu, ja tu vēlies, lai tevi visi mīlētu, nu tad pārdod saldējumu, ja visi smaidīs, bet tā nav jābūt līderim. Ja? Jo līderim nu, patiesībā ir jāspēj būt arī tādam, kurš spēj pieņemt arī nepopulārus lēmumus. Un nu, man tā pieredze laikam diezgan izteikti ir Covida laikā, jo Covida laikā, nu, paši ziniet, kā bija tuvojās kaut kas nezināms, ekonomikai varētu būt liels šoks, tajā laikā vēl nebija zināms. Arī mēs uzņēmumā uztaisījām diezgan lielus tādus efektivitātes vingrinājumus, kas ietvēra gan izmaksu samazinājumu, gan darbinieku skaitu samazinājumu, jo mēs vienkārši nezinājām, kas mūs sagaidē. Bet tad jau pēc tam, pēc kāda laika, mēs secinājām, jā, Covid varbūt uz mūsu tieši biznesa modeli nav atstājis tik milzīgu to efektu negatīvu, bet tas vingrinājums, gatavojoties tam, viņš tāpat tās bija ļoti nepieciešams, ja, lai to efektivitāti uzņēmumā vēl nu, pacelt augstākā līmenī. Un turpinot pa lēmumu pieņemšanu, nu, te arī tāds interesants piemērs, ko dzirdēju arī par iedomājoties nu, liela zāle, ASV korporācija. Tas it kā esot patiesi stāsties, neizdomāt neko. Ir divi lēmumi komitejai jāpieņem. Viens lēmums ir, vai mēs ejam uz priekšu un ieguldam tātad dažus simtus miljonus atomu elektrostacijas būvniecībā. Otrs lēmums ir, vai mēs nevis vai, bet kādu kafijas aparātu mēs birojam iegādājamies. Ja?
Viens lēmums vēlreiz vairāk 100 miljoni, otrs, nu, droši vien tur 200-300 eiro, ja? Nu, varbūt nedaudz vairāk. Nu, kā jūs domājat, nu, protams, par atomu elektrostaciju lēmums tiek pieņems 10 minūtēs. Tas ir normāli, ja? Nu, tur, kas tur 100 miljoni, nu, tur vienkārši tāpēc, ka droši vien daudz arī nepārzina tās detaļas. Un tad sākās tā ņemšanās ar to kafijas aparātu, ja? Un tad tā komitejai pēc 2 stundu diskusijām tā arī neizdevās nonākt pie lēmuma. Viņš tika pārcelts uz nākamo komiteju. Ja? Un tas vienkārši ilustrē to, cik mums svarīgi, nu, tomēr tajā galvā fokusēties uz svarīgo, ja? Un paturēt prātā, uz kur te mēs veltam to enerģiju. Ja? Nu, mums nav vērts obligāti visur līst iekšā un mikromanagementu nodarboties. Nu, lūk, un tāpēc arī mums uzņēmumā, es teiktu tā, nu, absolūti normāli, mums ir kaislīgas diskusijas emocionālas. Gan ar aizvērtām durvīm, gan atvērtām durvīm, bet nu, vismaz tādā nu, vadības komandas ietvaros mums ir tāda nu, nerakstītā vienošanās, ka ok, mēs varam izplēsties, varam ņemties, bet tad, kad lēmums ir pieņemts, ejam ārā ar tādu kopējo nostāju, ja? Jo vissliktākais, manuprāt, kas var notikt, ir, ka ir kaut kādas diskusijas, ir lēmums kāds svarīgs, un tad viens saka tā, ka nu, nē, nu, to jau pieņēma tie citi, ja, es jau biju vispār pret, ja, nu, iedomāties, kādu viļņošanos tas radītu tad, darbinieku nu, sabiedrībā. Tāpēc tas tā kā šajā šaurajā laipā, kur mums ir nobildējuši vienu no mūsu stacijas darbiniekiem, tiklīdz viens apstājās, nu, tā apstājās vispārējai, vienkārši netiek garām. Ja. Tāpēc tā lēmuma pieņemšana ir ļoti nu, būtiska. Un tad viens no maniem mīļākajiem tematiem – disciplīna. Ja? Nu, ziniet, mazumtirdzniecībā ir tāds nerakstīts likums, ka ir tikai trīs lietas, kas nodrošina veiksmi mazumtirdzniecībā. Tā ir vieta, vieta, vieta. Un tad attiecīgi par nu, disciplīnu runājot arī, nu, kas nodrošina veiksmi biznesā. Es saprotu, ka veiksmi ir forši tāda lieta, uz ko mēs visi ceram. Bet, nu, principā manā pieredzē nekas nenotiek veiksmē, tad tomēr ir arī trīs lietas, un tas ir darbs. Un, principā, lai to darbu darītu nu, korekti, ir nepieciešama arī zināma disciplīna. Un šeit es nedaudz gribēju padalīties ar tādu, manuprāt, diezgan interesantu stāstu par šo te slaveno ASV Dream Team, jeb superkomandu. Un iedomājieties, 92. Gads tuvojās Olimpiāde. Un šī te komanda ar šiem te leģendārajiem spēlētājiem, nu, droši vien visi jau arī kaut ko atcerās, Michaels Jordans, Maģiskais Džonsons, viņiem ir pārbaudes spēle. Un pirms tās pārbaudes spēles laikā, tad viņi spēlē ar nu, tādiem studentiem, amatieriem. Un visiem pa brīnumu viņi pamanās zaudētai komandai. Tas bija tāds sagatavošanas posms pirms tās olimpiādes. Un pēc tam pāris gadiem tam trenerim prasa, nu, klausies, bet kas tas vispār bija? Viņš saka, nē, nu, viss kārtībā, es vienkārši viņam atļauju spēlēt, es vispār neiejaucos iekšā. Bet tā problēma bija tāda, ka tiem supertalantiem ir tik milzīgs tas nu, ego līmenis, ja, un tā meistrība. Ka viņi vienkārši domāja katrs par sevi un nespēja panākt šo te kopējo rezultātu. Ja? Un tā viņam bija ekscelenta mācība pēc tam, lai saprastu, ka tomēr ir jāupurē nedaudz savs ego pret pārējiem, lai šo te kopējo rezultātu panāktu, lai komanda spētu darboties kopā. Ja? Nu, tad lieki teikt, ka pēc tam, pēc šīs spēles kā ceļurūlis, šī te komanda pārrūlē pāri visām komandām un nonāca līdz olimpiskajiem zeltam. Un, ja mēs runājam jau tādu nedaudz tādu mikro līmeni par personisko pieredzi, nu, jā, man, es teikšu arī, es esmu diezgan lielā mērā disciplīnas cilvēks. Man diena sākās agri, nedaudz pēc 5 no rīta. Man atšķirībā no ļoti daudziem patīk rīti, man patīk izbaudīt šo te klusumu, mieru, tas ir tā kā bišķiņ tāds, nu, meditācija pašam uz sevi. Un sākas rītu ar nelielu skrējiem, pēc tam ir vai no augsta duša, vai pats, kas dzīvoja tūmā upē, tad arī pelde varbūt augstā ūdenī. Un tas iedod tādu foršu tonusiņu, lai to dienu sāktu, lai sakārtotu to galvu un dotos tālāk. Un tad jau tajā dienas laikā nu, arī ir konkrētas lietas, kuras ļoti rūpīgi pievērš uzmanību. Nu, piemēram, tā ir laika disciplīna, ja? kā mēs skatāmies, ko mēs darām sapulcēs. Mums sapulcēs, es nezinu, kā jums ir, bet ik pa laikam gadās tā, ka nu, sākam pa vienu tematu, un aiziet pilnīgi kaut kas nesaistīts. Ja? Un sāk runāt daudz, bieži vien par kaut ko pilnīgi nesaistīt, un tad vienmēr tu centies dabūt atpakaļ uz tām sliedēm, lai tomēr nu, runātu par to, par ko tas sapulces temats ir. Ja? Un tad ir arī tāds vecmodīgs triks man, nekautrējos, man ir tāda lapiņa, tā ir īsta lapiņa, kas te ir tajā slaidā, kur ir konkrēti, es uztveru tās lietas, kas ir darāmās lietas, un viņas piefiksēju uz lapiņas, un pēc tām es viņas tātad
svītroja ārā, jo citādi, ja es to nepiefiksēju, tad man vienkārši grūti atcerēties. Un vēl viena lieta, ka arī par to, ka man, nu, protams, normāli nāk bieži vien daži simti e-pasta dienā, varbūt arī ir dienas arī, ka paveicās, ka mazāk, bet jebkurā gadījumā par e-pastiem runājot, es nevienu dienu nebeidzu ātrāk nekā tajā brīdī, kad šis e-pasta līmenis ir nu, nokops praktiski līdz minimumam. Ja? Jo, ja es to neizdaru, tad nāk nākamā diena ar nākamiem simtiem e-pasta, un tu vienkārši ļoti viegli vari apmaldīties. Nu, tās formulas, kas der man, katram no jums, protams, tās formulas ir savādākas, bet nu, tas ir tas, kas man ir derējis. Un, ja runājam par degvielu arī prātam, ja, kas disciplinē prātu, prāts jāvingrina. Un man pēdējā laika atklājums diezgan liels ir par audiogrāmatām. Nu, es tāpat kā ļoti daudz saku, nav nekam laika, es neko nevaru paspēt. Un tā, ja. Bet es iedomājos, nu, es tagad braucu tātad mašīnā no rīta, tās 40-50 minūtes. Nu, varbūt es tad mūzikas vietā, nu, kas man arī, protams, liela kaislība ir, bet nu, labi, mūzikas vietā paklausos kādu audiogrāmatu. Ja, un es vienkārši dažas esmu ielicis tādas, kas man ir uzrunājušas varbūt no tām pēdējām, gan pa politiku, gan pa ekonomiku. Gan arī, ja kāds vēl nu izlasījis, izlasiet zīmogu sarkanajā vaskā, lai vienkārši saprastu to latviešu identitāti īpaši mūsdienu tajā trakajā pasaulē. Nu, lūk, un nonākam ne tādā ātrā tempā līdz šai te septītajai atziņai, ka dienas beigās tas ir arī mūsu uzņēmumu vērtību sistēmā iekšā. Dienas beigās mēs visi vēlamies būt cienīti, izprasti, vēlamies, lai mums tiek pievērstā uzmanība. Un līdz ar to, nu, es to pēdējo atziņu ielieku arī kā vienu no mūsu uzņēmumu vērtībām, kas ir definēts, ka cilvēks cilvēkam, jeb tātad, lai ko mēs darītu, nu, izturamies viens ar to otru ar cieņu un ar nu, respektu, lai kopīgi tad veidot šo pasauli labāku un lai tām nākamām paudzēm varbūt pa kripetiņu, bet tomēr būtu tā pasaule sakārtotāka. Un jā, nonākam tad principā līdz manam stāsta beigām. Es tiešām visiem vēlētos jums novēlēt turpināt sevi izaicināt, neieslīgt tādā esošā tādā pašapmierinātībā, ja? Jo tieši tur, kur jūs sevi izaiciniet, tur rodās šīs te iespējas. Un bieži vien tajā zonā, kas ir izaicinājuma zona, jūs esat tur ļoti vientuļi, jo neviens tur nepiedalās, bet tā ir tieši tā zona, kur jūs ieraudzīsiet savu to personisko attīstību. Paldies! Paldies, Jāni, tev par stāstu precīzi laikā, disciplīna, struktūra, viss ir acīm redzams. Zini, ko es sapratu, kas mums ar tevi ir? Mums neļaus nebūt komforta zonā, kas ir kopīgs, kas mums vieno. Ļoti labi. Zini, kas tas ir? Nu. Bērni. Jā. Jānim ir 4 bērni, man ir 5 bērni. Un... Iedomājies, ja mēs satiktos, kāda būtu, kāds jāndauniņš būtu. Oj, tas būtu normāls stusiņš, man liekas. Jā. Un nu, tie bērni mums virza ārpus tās komforta zonas, jo nekad jau no komforta zonas nekas nav tāpatās. Un tas, kas man patika arī, ko tu minēji, ka tas laika jau nav. Kā uzņem to informāciju, un es līdzīgi arī klausos. Stundu 20 šodien ceļā uz šeieni. Daudz ko var noklausīties, daudz ko var dzirdēt, idejas top rodās. Tu teici, ka tu mūziku arī klausies. Jū. Kādu mūziku tu klausies? Likā, savā laikā es nekautrējos, tas bija tāds smagais reps, bet tas jau bija sen. Ja? Tad man nāca tāds nu, metāla laiks. Ja? Tagad man ir dance. Ja? Nu, principā, es tagad esmu tādā situācijā, kur tu pieskaņojies mūzikai atkarībā no sava šīta sajūtām. Ja? Mm. Bet man liekas, ka Spotify ir perfekts vienkārši nu, izdomājums. Un man liekas, Spotify ir tas, kas nu, padara tādus vakarus, braucot varbūt pēc 11 sapulcēm mājās. Tad gan es neklausos audiogrammas, vienkārši uzliek mūziku uz visskaļāko un viņš tā relaksējos. Tu minēji repu un es nemaz nezināju, ka es uzdošu to jautājumu, ka tas aizdīs tieši tur, kur es gribēju, jo es pēdējā laikā klausos Gustavo jauno albumu. Tagad tikai sākas un tu teici, ka mūzika rada sajūtas. Un viņam ir viens perfekts dziesma, ko es klausos vēl un vēl, jo tur tā dziļa būtība par paštaisītām jūtām. Mm. Ja? Un tāpēc, jā, mēs varam smelties daudz un dikti. Forši, paldies tev stāsts par šo te cilvēcību, arī tajā, kas ir biznes. Super, paldies. Paldies tev. Paldies.